Pirmās vēstules korintiešiem pirmajā nodaļā apustuls Pāvils tā raksta. Žēlastība jums un miers no Dieva, mūsu Tēva un Kunga Jēzus Kristus. Es pateicos Dievam vienmēr jūsu dēļ par žēlastību, kas jums ir dota Kristu Jēzu, jo ar viņu jūs esat kļuvuši bagāti visās lietās, viscaur vārdos un atziņā, tāpēc, ka Kristus liecībai ir likti stipri pamati jūsu vidū. Tādēļ jums netrūks nevienas dāvanas, un jūs sagaidāt mūsu Kunga Jēzus Kristus parādīšanos. Viņš jūs arī darīs stiprus līdz galam, nevainojams, mūsu Kunga Jēzus Kristus dienā. Dievs ir uzticīgs, kas jūs aicinājis savu dēlu Jēzus Kristus, mūsu Kunga sadraudzībā. Āmen. Marka evaņģēlija 13. Nodaļā lasām šādus Jēzus Kristus vārdus. Pielūkojiet, esiet modrīgi, jo jūs nezināt, kad tas laiks ir. Tas ir, kā kad kāds cilvēks, aizceļodams atstāja savu namu un devu saviem kalpiem visu varu, ik katram savu darbu un pavēlēja durvis sargam būt nomodā. Tad nu esiet nomodā, jo jūs nezināt, kad namakungs nāk, vai vakarā, vai nakts vidū, vai gaiļos, vai no rīta agri, ka tas piepeši nākdams jūs neatrod guļam. Bet ko es jums saku, to es saku visiem. Esiet nomodā. Āmen. Runājot par cilvēkiem, kuriem ar tiem dotā talanta palīdzību ir izdevies aizsniegt un atgādināt ļoti dziļus patiesības slāņus, nav iespējams paiet garām mūsu pašu Kārlim Hūnam, slavenākajam latviešu gleznotājam. Par Hūnu personību guļas traģiska ēna, viņa mūža bija ļoti īss, 46 gadi, un tēvzemē, kurai viņš tik ļoti gribēja piederēt, ka pēc nāvis viņu veda no Davos, Šveicē, uz dzimtas kapiem Madlienā, tēvzemē ik pa brīdim atrodas kādi, priekš kuriem viņš nav pietiekoši labs latvietis. Wikipēdijā par viņu teikts Kārlis Jēkabs Vilhelms Hūns bija vācbaltiešu gleznotājs, viens no nozīmīgākajiem 19. Gadsimta vācbaltiešu māksliniekiem. Ar cik paviršu izdegunību Wikipēdijas eksperti Hūnu izdzēš no latviešiem, pat nezinu, kā lai to nosauc. Paši vācbaltieši domāja citādi. Rigaši Zeitung Hūnu nekrologā par viņu saka Unzerem Landsmann, mūsu novadnieks. Piemin viņa vecvecāku no tēvu puses igauņu izcelsmi un to, ka viņa māte ir no brīvo latviešu cilts. Patiesi zinoša mākslas vēsturniece, kurā vērts ieklausīties, Edvards Šmite par šo igauņu izcelsmi stāsta. Valdemārs von Krīdeners paņēma savu pavāru Jāku, dzimtcilvēku, no Igaunijas, no Veru puses, viņš viņu paņēma līdz, kad pārcēlās uz Latviju, uz tagadējiem vecbrenguļiem, uz muižu, ko viņš apsaimniekoja. Jāks dzīvoja tur gadu un vairākus gadus, aprecējās ar latviešu meiteni, viņiem bija vairāki bērni, ziņas par šo ģimeni, par dzimtcilvēkiem. Parādās tā saucamajos dvēseļu reģistros. Un tad 1816. Gadā Jaunbrenguļu revīzijas aktos ir īss un skaidrs ieraksts. Pavārs Jāks, kas ir dzimis Igaunijā, un viņa dēli, Pauls un Kārlis,
tiek atlaisti brīvībā. Droši vien majoram von Krīdeneram piederēja vairākas muižas Livonijā, un kurā no tām tieši bija dzimis, kurš viņa dzimcilvēks, kas to lai zina. Kārlis Huns pēc tautības bija par 3/4 latvietis, par 1/4 varbūt igaunis, vai par nelatvieti viņu padara tas, ka pārsvarā strādājis ārpus Latvijas un lielākos panākumus guvis aiz tās robežām? Nu. Šai okeāna pusē Kārļa Hūna dzīvi un Daļradi ir pētījis un par to rakstījis mūsu paši ņujorkietis Hugo Vītols, kuram 2. Decembrī būtu apaļa jubileja, 120 gadi. Kārļa Hūna tēvs bija skolotājs, ķesters, ērģelnieks un labs galdnieks. Madlienas baznīca vēl šodien lepojas ar viņu būvēto altāru un kanceli, Baltijā baznīcā Rīgā vēl aizvien kalpo un draudz pacilā viņu būvētas ērģeles. Kaut Kārlis Huns auga mīlošā un salīdzinoši pārtikušā ģimenē, viņa bērnība nebija bez satricinājumiem. Kad viņam bija 10 gadi netālajā Jaunbebru muižā, norisinājās kartupeļu dumpis. Šā laikā latviešu zemnieku vidū izplatījās vēsts, ka pārējot pareizticībā, tie varēšot doties uz impērijas dienvidiem, kur tos jau gaidot par brīvu iegūstami zemes gabali. Tiesas pristavs ar armijas nodaļu bija ieradušies muižā, lai arestētu kūdītājus, bet tiem pretī stājās uz kartupeļu novākšanas klaušām sapulcinātie zemnieki. Galgalā ar 5 kājnieku rotu, 40 zobenu lielas kazaku vienības un 2 lielgabalu palīdzību dumpi apspied, un visus iesaistītos arestēja. 108 zemnieku sadzina par vainīgiem un šausmīgi pēra. 1841. Gada 4. Decembra eksekūcijā katrs no tiem saņēma vairāk nekā 1000 sitienus ar nūju. To noskatīties bija sadzīti visi Madlienas draudz zemnieki un tas atstāja uz viņiem neizdzēšamu iespaidu. Aculiecinieka atmiņu īs fragments. Viens jau padzīvojis zemnieks, viņu vārdu es nezinu, bet palāmu zinu un nekad neaizmirsīšu. Viņš bija pagasta amata vīrs, vecas sugas zemnieks un vēl nēsāja pakausī sapītu bīzi. Šo varoni sauc par āpšu. Viņš izgāja caur stroju 3 reizes, un šis āpša neizlaida neviens nopūtas, tikai nodrebēja pie katra sitiena. Viņš gāja žirgti, taisni, mēreni, galos apgriezās veikli un spēji, tikai 3. Reizi sāka mesties gan bals, gan melns. Beidz iet un apstājās, viņam atnesa kreklu, zaldāt gribēja viņam to uzvilkt, bet viņš pats paņēma. Kamēr ārsts ar kaut ko iesmērēja līdz kaulam sasisto muguru, viņš pats noplēsa savu ādu, kur ap viņu karājās kā skrandes. Pēc šī asiņainā skata beigām kāds briesmīgs kungs no paaugstinātas vietas, no kuras notiesātajiem nolasīs priedums, visiem sadzītajiem skatītājiem paziņoja. Tā tiks sodīts ik katrs, kas gribēs iet uz silto zemi, kas iedomāsies pieņemt krievu ticību. Vairāk no sodītajiem nomira, 6 pēc miesas soda izciešanas izsūtīja uz Sibīriju. 19. Gadsimta sabiedrības tektonisko slāņu nobīdes un deformācijas atstāja iespaidu uz Hūna Daļradi, pirmām kārtām jautājumā par apziņas, gribas brīvību. Absolvējot 1861. Gadā Pēterburgas Mākslas akadēmiju ar lielo zelta medaļu, Hūns iegūst stipendiju 6 gadu studijām ārzemēs. Apmeties Parīzē, viņš aktīvi piedalās mākslas dzīvē, regulāri iesniedzot gleznas Parīzes salonā. Tā laika pasaules prestižākajā mākslas izstādē, ko katru gadu organizē Parīzes Daiļo Mākslu akadēmija. 2 no šīm gleznām – Bērtuļnakts priekšvakarā un Bērtuļnakts aina attēlo franču ticības kara notikums. Tēmas izvēle ir pārsteidzoša. Bērtuļnakts ir frančiem sāpīga viņu vēstures epizode. Var, protams, tajā apsūdzēt karalieni māti itālieti Katrīnu Medičī, bet franči vaino arī paši sevi. Un jo tuvāk katoļu baznīcai, jo sirdsapziņa sāpīgāka. Kad nolūka dēļ citautietis varētu mēģināt šo sāpīgo brūci uzplēst
radot darbus, kuros vidusmēra skatītājs nevien necentīsies iedziļināties, bet novērsīsies pēc pirmā uzmitiena un mēģināt tos izstādīt starp tūkstošiem citu. Priekšvakars 1868. Gadā tika izstādīts līdz ar 4212 citiem darbiem, Aina 1870. Līdzās 5425. Audekli varēja tik noraidīti, tai pašā 1868. Gadā salons noraidīja vienu no Claude Monet iesniegtajām gleznām, 1870. Gadā abas. Uzņemties papildus risku, zinot, ka rīkošanā liela noteikšana ir ķeizarienei Eižēnijai, kur par katolismu atbalstu ir saņēmusi no Romas pāvesta zelta rozi. Un 1870. Gadā vispār nebija ieteicams nekas, kas varētu mest ēnu uz Francijas mundieri. Imperators Napoleons III. Tajā gadā bija tik urrā patriotiskā noskaņojumā, ka izraisīja karu ar Prūsiju, pāris mēnešos zaudējot gan karu, gan kroni. Tomēr Huna gleznas ievēroja, pirmajai pieteicās 5 pircēji, otro cildināja presē kā izcilu ievērības cienīgu darbu. Tātad tajās ir ne tikai ainas no Valois dinastijas laikiem, bet kaut kas vairāk. Kas īsti? To saprast palīdzēt var vēl viena salonā izstādīt Huna glezna. Itāliete. Skaista, tumšmatēna sieviete saplūk uz ziedu pušķi un rezignēti noraugās atraitnītē, ko tur labi koptā rokā. Ir nopietnas aizdomas, ka no itālietes šai gleznā ir tikai galvas sega, bet vispārējais ir talantīgā ukraiņu rakstniece Marko Vovčoka, kur iespējams bija modelis šai gleznai. Vovčoka vēstulēs savam vīram uzkrītoši labi atsaucas par šo audeklu. Viņa prat vairākas valodas, bija pazīstama ar praktiski visiem tā laika izcilajiem krievu rakstniekiem. Šai mākslas filmas fragmentā viņa ir attēlota Parīzē kopā ar Žilu Vernu, kur romānus tā tulkoja krievu valodā. Politiski bija tik kreisi noskaņota, cik 19. Gadsimta vidū tas bija iespējams, un ar saviem uzskatiem centās iepazīstināt katru. Huns viņa labi pazina, mācīja viņai gleznot, bija bieži viesis viņas sabiedriskajā dzīvē, iespējams, ka viņa ir modelis arī Bērtuļa nakts ainā redzamajai sievietei. Krievu progresīvās inteliģences saruna centrā toreiz bija Nikolajs Černiševskis. 1828. Gadā garīdznieka ģimenē dzimis utopiskais sociālists. 1855. Gadā Černiševskis publicēja disertāciju Mākslas estētiskā attieksme pret īstenību, kurā definēja mākslas jēgu. Māksla ir tā cilvēciskā darbība, kas spriež tiesu par dzīvi. Māksla ir dzīves attēlošana un izskaidrošana. Dabā nav nekā abstrakta, tāpēc arī mākslai nav jābūt abstraktai. Zinātne nedomā, ka ir augstāk par dabu, to nedrīkst darīt arī māksla. Šīs tēzes sabiedrība apsprieda ar tādu skubu, ka gada laikā vajadzēja drukāt vēl vienu grāmatu metienu. Var viegli iztēloties, kā Vovčoka šīs atziņas klāsta klausīties spiestā Huna priekšā. Tai pašā gadā, kad Huns gatavojās doties uz Parīzi, Černiševski apsūdzēja valsts pamatu graušanā un piesprieda 14 gadus katorgā ar nometināšanu uz mūžu Sibīrijā pēc soda izciešanas. Tā kā vainu pierādīt nebija izdevies, cars notiesātajiem sodu saīsināja uz pusi. Ieslodzījumā eso Černiševskis saraksta romānu Ko darīt? Un publicē to žurnālā Laika biedrs 1863. Gadā. Tas, kā darbojās Krievijas impērija, ir prātam neaptverams. Nu labi, pasludināt kādu par valsts ienaidnieku numuru viens un ieslodzīt cietumā, kurai impērijai tas nav gadījies. Bet pēc tam atļaut sarakstīt romāna garu aicinājumu uz valsts apvērsumu, un vēl atļaut tā publicēšanu presē. Kā impēriskā cenzūra kaut ko tādu dabūja gatavu? Ļeņins šo romānu esot izlasījis 5 reizes. Plehānovs to uzskatīja par revolūcijas katehismu. Bulgāru komunistu vadonis Dimitrovs tajā redzēja savus revolucionārās darbības paraugu.
Ja godīgi, kā literatūra, tas ir šausmīgs slikts darbs. Mīles trīs stūris – Vēra, viņas vīrs Lapuhins un draugs Kirsānovs. Vīrs inscenē pašnāvību, lai sievu kā legāla atraitne varētu aprecēties otrreiz. Autors ik pa brīdim koķetē ar lasītāju, nu, talanti jau man nav, bet tu lasi, lasi, kaut ko jau iegūsi. Iegūms parādās romāna otrajā pusē, topošā profesionālā revolucionāra Rahmetova persona. Nākotnes proletariāta vadonim pieder 2500 vergi un 18900 akri zemes. Savām vajadzībām viņš izlieto gan tikai 400 rubļus gadā, 150 no tiem cigāriem. Nu kā bez cigāriem? Bez tiem revolūcija neiznāk. Toties alkoholam un sievietēm pat nepieskars. Daudz lasa, reizēm pat 3 dienas un naktis no vietas. Atpūtis viņam nevajag. To viņš atrod nodarbību pārmaiņā. Vērai viņš iesaka neuztraukties un netraucēti dzert tēju trietā. Vīrs Lapuhins vēlāk atgriežas no Amerikas, kur ticis pie naudas un jauns sievas. Tad viss četri apmetas vienā mājā, organizējot tajā kaut ko līdzīgu šuvēju artelim. 19. Gadsimta otrajā pusē romāns Ko darīt? Krievijas progresīvajās aprindās bija populārākā dāvana jaunlaulātajiem kāzu dienā. Kaut manā atstāstījumā tas izklausās pēc farsa, romāna pamatā ir ļoti nopietns eksistenciāls jautājums. Vai cilvēkam piemīt brīvā griba? Ap 19. Gadsimta vidu Krievijas materiālistu, ateistu un sociālistu vidū ievērību gūsta dabas zinātnieks, mediķis un tautas apgaismotājs Ivans Sečēnovs, kurš savus sākotnēji dažādos avotos izteiktās idejas vēlāk apkopoja brošūrā galvas smadzeņu refleksi. Sečēnovs paudz savam laikam pārdrošu ideju, ka cilvēka brīvā griba, kas it kā kontrolē tā emocijas, nosaka motīvus un rīcību, patiesībā ir kompleksas galvas smadzeņu refleksu ķēdes. Mūsu dienās šādu tēzi pauž slavenie ateistiskās apokalipses jātnieki Daniels Dennets un Sams Harris. Černiševskis to pašu ideju apstrādāja savā romānā, mēģinot modelēt, kā varētu mainīties cilvēku uzvedība, ja mainītos sociālā vide un sabiedrības spiediens uz personību. Viņa priekšstatos, tāpat kā Sečēnovam, Denetam, Harrisam, cilvēka izvēle ir vienmēr iepriekš noteikta un vienādos apstākļos vienāda. No liekiem slogiem atbrīvot personu vienmēr augstāk par visu stādīs sabiedrisko labumu, jo tie ir racionāli, tas būtu visdrošākais un ātrākais ceļš uz personīgo labumu. Černiševskim un Sečēnovam atbildēja Fjodors Dostojevskis piezīmēs no pagrīdes. Viņa vārdā nenosauktais varons izdara visdažādākās izvēles, kas lasītājiem ir ļoti saprotams, bet nav izskaidrojums ne ar kādām kompleksām galvas smadzeņu refleksu ķēdēm. Es domāju, ka man sāp aknas, savu stāstu sāk romānu varonis. Patiesībā es nevēlu nesajēdzu no savas kaitas un nemaz droši nezinu, kas man sāp. Es neārstējos un nekad neesmu ārstējies, kaut gan medicīnu un ārstus cienu. Necienījamie, ārstēties es negribu aiz niknuma, to jūs droši vien nevēlēsieties saprast. Nu, bet es saprotu. Es, protams, nemācēšu jums paskaidrot, kam īsti šai gadījumā sariepšu ar savu niknumu. Es ļoti labi zinu, ka ārstiem es nekādu nevaru iegriezt ar to, ka pie viņiem neārstējos. Un tomēr, ja es neārstējos, tad tas ir aiz niknuma. Aknas sāp. Lai tad nu arī sāp vēl stiprāk. Šo niknumu mēs pazīstam. Tas ir visu COVID-19 sazvērstības teorijas saknē. Impēriskā cenzūra arī šeit pamanās pārspēt pati sevi. Tā izsvītro no romāna visus Dostojevska aicinājumus uz patiesu pievēršanos Kristum, kā vienīgo glābiņu un pareizo izvēļu mērauklu. Tik frivolā sacerējumā nav vietas reliģijai. Apmēram tāds ir cenzora paskaidrojums. Ar Parīzes progresīvo krievu inteliģents tiekoties un Marko Vovčokas kompānijā esot, Kārlis Huns bija neizbēgami iesaistīts šo ideju pārspriešanā. Vārdos par tām izteikties viņš nesot mēdzis, bet ar savu otu to ir izdarījis briljanti. Glezna Bērtuļa nakts priekšvakarā pirmajā brīdī šķiet ļoti vienkārša. Vecvīrs, sliktā apgaismojumā, lāp savu cepuri.
Portāla Delfi mākslas eksperti pat pieļauj domu, ka tajā esot atainots kāds hugenots. Ja uzskatām, ka attēlotais nav katolis, bet hugenots, kas piešuj cepurē balto krustu, lai izvairītos no vajāšanas, vai pārģerbjot vai senēdnieku tērpā uzbrukt no aizmugures, tad šajā darbā parādās jaunas psiholoģisks nianses. Šāda interpretācija ir neiespējama, jo gleznes pilns nosaukums ir Bērtuļa nakts priekšvakarā ligists, līgas loceklis, katoļu svētajai līgai piederoši. Hugenoti neģērbās tik grēzni un neatzina mājas altārs, svētbildes un lampadas. Nevienam hugenotam nebija nekādu priekšzināšanu par notiekošo. Notikumi attīstījās ļoti strauji. Istabas greznā iekārta un altārs liek domāt, ka tā ir kāda no Lūras pils kapellām. Sirmgalvi apģērbs un inkrustētās krūšu bruņas norāda uz piederību ļoti augstai aristokrātijai. Iespējams, ka viņš ir atgriezies no slapenās sapulces, kurā Katrīna Mediči pierunāja savu dēlu Kārlu IX varmācīgi likvidēt protestantu vadoņus, kas bija ieradušies Parīzē uz Navarras Henrija kāzām. Hugo Vītols norādīja uz iespēju, ka gleznā atainots Francijas maršals Gaspars de Sode Tavennes, kurš gaidot, kad rīt agrumā tuvējā baznīcas tornī sāks dimdēt norunātais trauksmes zvans, piestiprina cepurei pazīšanās zīmi, lai pasargātos no savu domu biedru zvēriskās nežēlības. Naids ir aizmiglojis viņa acis. Viņš ir akls, turdzīgs. Arī kā izmusumā augšu paceltām rokām viņā no krucifiks noraugās Jēzus. Ja viņš varētu runāt, Jēzus kliektu. Šie pārgājēji citā ticībā, vai franču hugenoti Parīzē, vai latviešu pareizticīgie Madlienā, tādi pat mani brāļi un māsas kā tu. Ja tu pacel roku uz viņiem, tu pacel roku uz mani. Šī nav glēzna priekš Francijas. Glēzna ir priekš Krievijas skatītāji. Atgādinājums, ka mēs nedrīkstam savas izvēles attaisnot ar smadzeņu refleksiem, pagātnes mantojumu, saņemtās izglītības nepailnībām vai kaut ko citu. Katru reizi, kad jāizšķirst starp labu un ļaunu, mēs stāvam Kristus krusta priekšā. Un viņa paraugs ir vienīgais, kas jāņem vērā. To, ko tu citam esi darījis, to tu viņam esi darījis. Glezna pamanīja un gal galā iegādājās Krievijas imperators Aleksandrs III, bet diemžēl neko no tās neiemācījās. Labi, ka gleznai netika klāt impēriskā cenzūra, tā būtu izdzēsusi Kristus tēlu no tās, tāpat kā no Dostojevska romāna. Ja tie, kas toreiz bija pie varas Krievijā un Latvijā, kur domāja, ka viņiem piedera visa vara, būtu ieklausījušies Dostojevski, ieskatījušies hūna audeklos un nebūtu visur spiedušies ar savu vienu valsts, vienu ticību, vienu valodu, varbūt netik daudz galu galā būtu saukuši. Tāpēc iesim pa Marksa un Engelsa ceļu! Kārls Huns ir izcils ar to, ka ar ļoti lielu pietāti ieklausās tajās dzīves ainās, ko attēlo savās gleznās, cilvēkos, ainavās. Līdz pat vissmalkākajai detaļai ir uzmanīgs un uz tādu pašu uzmanību aicina savus skatītājus. Esiet nomodā. Par cilvēkiem jums apkārt, par vidi, kurā dzīvojat, par lietām, kas jūs ieskauj, jo tas viss pieder Dievam, to visu viņš jums uzticējis. Āmen. Es ticu uz Dievu Tēvu, Visvaldītāju, debes un zemes radītāju, un uz Jēzu Kristu, Dievu vienpiedzimušo dēlu, mūsu kungu, kas ieņemts no svētā gara, piedzims no jaunās Marijas, cietis zem Poncija Pilāta, krustā sists, nomirs, aprakts, nokāpis ellē, trešajā dienā augšām cēlies no mirušiem, uzkāpis debesīs, sēdies pie Dieva, Visvaldītāja Tēva labās rokas, no kurienes viņš atnāks tiesāt dzīvos un mirušos. Es ticu uz svēto garu, vienu svētu vispārēju baznīcu, svēto sadraudzi, grēku piedošanu, miesas augšām celšanos un mūžīgo dzīvošanu. Āmen.
Kā lūkšana Hugo Vītola dzejolis, publicēts 1933. gada zeltenē. Kaut kā ļoti šodienīgi tas skan. Sveču liesmu klusi kautrā mirga, viena, divas, trīsas, trīsdesmit. Bērnības sapnis jāju uz zelta zirga, zvanu mēlēm prieka vēsti sit. Kristus bērniņš šajā stundā dzīmis, viss vainas smaidā izdzēsis, miers virs zemes, ļaudīs nemiers rīmis, pāriet saltais, naida tuksnesis. Varbūt korāls neplūdīs šai naktī, jums pār lūpām dzīves sāstām, bet tas skanēs dvēselē, siržu taktī, dziedāts skaļām bērnu balstiņām. Rimstas sāpes, aso vārdu ņirga, asru lāses svečus vēlmē rit. Zeltā plandās kautro liesu mirga, viena, divas, trīsas, trīsdesmit. Atcerieties eņģeļu matus garos, pirmā eglītē, ko dedze jums māte, un es zinu atkal staros, jūsu acīs zelta mirgojums. Ielaidīsies eņģels balts un smaidīgs, vieglās prakšķā zariņš izkūpēs, rūpesti un viss, kas bijis naidīgs, gaisīs bērnu gaišās atcerēs. Sniedzat rokas, sniedzat mīļas rokas, lūdzat piedot, paši piedodat, mīlat, mīlat, dzēšat viss mokas, ziemas svētkus gaiši ievadat. Mūsu Tēvs debesīs, svētīts, lai top tavs vārds, lai nāk tavu valstība, tavs prāts, lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Un neievedi mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūs no ļauna, jo tev pieder valstība, spēks un gods mūžīgi mūžos. Āmen. Dievam, kas darbodamies mūsos ar savu brīnišķīgo varu, spēj darīt daudz vairāk par visu, ko lūdzam vai saprotam, lai ir gods draudzē un Kristu Jēzu uz audžu audzēm mūžu mūžos. Āmen.